Parasti tie cilvēki, kuri nenodarbojās ar teikt, dabu profesionālā izpratnē, vai tur pēta, vai aizsargā, vai viņas ikdienas darbs ir saistīts ar to, dabu uzņem caur sajūtām, caur savām maņām. Ja, un mums tās maņas ir tādas, kādas mums viņa dot, redze, dzirde, tausta, garša. Un, ja tā pāranalizē, tad ja mēs nemaz nezinām, kāpēc pie jūras mēs aizējām. Mums ir varbūt patīk tas svaigais gaiss, varbūt tā ir vasaras pastaiga un kāja sajūta par smiltīm. Ja? Un tā nebūtu nenozīmē, kāda tā jūra tur konkrēti vai liedaks, vai ir ekoloģiski, kā viņš tur strādā. Tas pats ar mežu, ja tu aizēji, tas ir svaigs gaiss. Tu varbūt rudenī dzirdi kaut kādas zosu, kāšu, klaigas, kas gājputnēm, ja, un tā ir cita sajūta. Un tu brauc pa mazu upīti ar laivu, ja, un varbūt tev krācēs ir šī sajūta, ja, bet tu nemaz nezini, vai tā upīte ir laba vai slikta. Ja, ka tai upītei var kaut ko nodarīt arī sliktu, vai otrādāk tu var kaut ko labu ar nodarīt. Un cilvēks tādā veidā dabu uzņem vai dabas cilvēki iedarbojās caur sajūtām. Cilvēku maņām, un tad rodās šīs sajūtas vai lepnums vai skumjas vai kaut kādas tur uzplaiksnī atmiņas ja, vai kaut kādas asociācijas rodās. Ja, tur mākslinieki runā, ka viņam iedvesma rodās, cits iet atpūsties, ja, japāņi iet vai nekā gandrīz uz baznīcas mežā iekšā.